savu aizraušanos sāku 17 gadus atpakaļ, un tad es arī pamazām domāju, ka jāizveido ir kāda īpaša vieta un pārcēlos no Rīgas uz provinci, uz savu māju, kur es izveidoju šo te kaktusu māju. Pašlaik šeit izstādē ir aptuveni 300 kaktusu eksponāti. Ir arī citas lietas, ko es darinu, gan aksesuāri, gan bērnu rotaļlietas, gan arī somas un apģērba aksesuāri. To visu var šeit apskatīt un iegādāties, ja ir kādam vēlme. Šis ir mans pirmais kaktus, ar kuru viss arī sākās. Es savus darbus darinu tādus, kādi ir dabā, un cenšos viņus atdarināt, izvedot un iztamborējot dzijā. Nesen bija iespēja satikt kādu dziednieku, kurš man rekomendēju, lai es savu dziedināšanas māku tomēr laižu pasaulē, un katrs mans darbs ir pilns ar pozitīvo enerģiju. Es šo savu spēju ilgi turēju noslēpumā, bet pašlaik acīm redzot, tas ir cilvēkiem būtu vajadzīgs un ir iespēja to izmantot un jābrauc pie manis šeit. Kaktusu mājā. Kaktusu māja atrodas Suntažu pagastā. Visu informāciju par kaktusu māju var atrast internetā, lai gan kaktusu māju var apmeklēt kurā laikā, bet iepriekš tomēr būtu vēlams sarunāt apmeklējumu.